Žurkas, kā zināms, pirmās pamet grimstošu kuģi, ja jūt kādas nepatikšanas, bet kamēr Žurka tiek godā celta uz Latvijas Nacionālā teātra skatus, skaidrs, ka valstī viss ir kārtībā, netrūks nebūšana, par ko ironiski pasmieties. Žurkas iznāciens kā allaž vienā un tajā pašā dienā 27. Martā. Teātra dienā. Bet kolēģis Andrejs Olmārs Kallaž pamanījās būt pirmais, kurš iepazinās ar šā gada politiskās dzīves skrubinātājas ēdienkarti. Es uzņemoties saimnes deputāta amata pienākumus svinīgi solu. Tas ir svinīgi zvēru. Nē, svinīgi solu. Es apsajamos atvaļstēt latgaļīšu valūdu kaimīnē. Jūs nevēl domāt valsts valodā. Jūs nesatraucaties, sekojiet manā piemērā. Es, solitā voltiņa. Nē, jūs jau jāpēc mājā ar sevi. Beidzot arī mums ir kaut kas nacionāls. Nacionālo balvu pasniegšanas ceremonija ar galmīgām dziesmām un dejām. Izrādes laikā pasniedz 10 žurkas. Pirmā grauzēja tiek kādas ostas pilsētas pašvaldības vadītājam. Viņš ir labākais nominācijā gada aizgājējs. Viņš jo tālāk iet, jo tur pat, kur bijis, paliek. Man šķiet, ka jūs esat runājis ar Sorosu. Ot, jūs esat Sorosorīts. Sorosorīts jūs esat. Sorosorīts, jā. Kāds populārs komponists bija nonācis nevis kādā pilsētā, bet gan pilnīgā fuktukā. Bija trīs līgavas, divas baltā, viena melnā. Es esmu melnā klaidā. Es prēcos no džīmi. Katrā ziņā tas ir politiskais kabarē, un tā saturs ir Latvijas gan vēstures īs aizkurs. Lai zāli izlēm, kurš saņems balvu. Nē, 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 te nav neviena krieva. Visi balsos par tevi. Un jau tevi es reklubā, tāpēc balva jāpot man. Idejas mēs neizgudrojam. Idejas jau mums piedāvā dzīve. Visu un paldies Dievam, ka ir izgudrots. Es teiktu, izmantojiet iespēju. Es gribu pateikt paldies tam cilvēkam, kurš izgudroja internetu, kurš izgudroja YouTube. Tad, ja mēs iemācāmies uz viņiem skatīties ar humoru, mēs arī kaut kā... Daudz ko vairāk saprotam par lietām, kādas viņas ir. Tas ceļš, ko mēs esam gājuši par tiem pašiem cilvēkiem, ir mēģināt izdarīt vieglāku piesitiem. Un tā kā to taisa pārsvarā jauni cilvēki šobrīd, tad ir jauna cilvēka domāšana. Es domāju, ka mums ir ko padomāt pašiem par sevi, ja? Ka mums ir jātop gudrākiem, mums ir jātop vienkārši gudrākiem. Mēs esam laba tauta. Es tiešām no sirds domāju, ka mēs esam laba tauta, mums ir vienkārši jāmazās. Viss. Un tas ir arī šajā izrādē. Dāmas kungi, viss, ko jūs tikko redzējāt un dzirdējāt, ir pilnīga taisnība. Andrejs Olmārs, Baltais Blums, Latvijas televīzija.